Nu jā, bet šiem nērtiem jautājumiem runājot, īstenībā mēs mākslas centra tādā fokusā esam mēģinājuši likt diezgan daudz šos nērtos jautājumus. Un tagad mēs arī strādājam pie izstādes, kas saucās arī tieši nērtās vēstures, sarežģītās vēstures. Un tas ir vairāk par šo vēstures interpretāciju, kur ir vairākas tās zonas, kas mūsdienas mūsu tieši Latvijas sabiedrībā tiek tā kā noklusēts vai neaiztiktas, kas saucās gan ar to pašu holokausta jautājumu, gan ar okupācijas jautājumu, gan kaut vai ar tādu mūsu nacionālās identitātes interpretēšanu tādā postkoloniālā diskursā. Mēs redzam, kā tādu patos joprojām tiek uzvesti uzvedumi par latviešu iekarojumiem Tobago un kā mēs tur joprojām lepojamies, ka mums ir bijušas šīs nelielās kolonijas un daudz kaut kādas tādas lietas, ko mēs lietojam tieši tādā vēstures interpretācijā, mums liekas, ka cik interesanti, jā, ka cilvēki vispār nedomā kaut kādā lielākā ietvarā, kā ir mainījusies kaut kā tā vērtības skala pasaulē, kā mēs vispār nu, uztveram lietas mūsdienās. Un runājot vispār par mākslu, nu, tieši, piemēram, iepriekšējā survivala, nevis iepriekšējā, bet tas, kas survivala kits vēl notiek patreiz, ka šī survivala kita ietvarā, kad mēs tieši varējām iepazīties ar vairāk Latvijas autoru tādiem kritiskiem tekstiem par survival kitu, kurā tika, par festivālu survival kitu, kurā tika pārmests, ka šī māksla ir pārāk politiska vai pārāk daudz atsaucās uz politiku, un es gribētu teikt, jā, tieši tā tas ir, jo, ja tu aizēji uz festivālu survival kitu, tad tā ir tieši tāda māksla. Un man liktos, ka Latvijā šāda veida mākslas izpausmes joprojām ir par maz, un tas man tā kā sarūktina, jo skatoties, kas notiek pasaulē, kad aug šī jaunā mākslinieku, mākslas kritiķu paudze un kuratoru paudze, kuru darbojas ļoti tādu politisku diskursu ietvarā, un kuri tiešām tā kā reflektē par šo politisko situāciju, un arī nu, skatās, kā šī situācija mainās un šī vērtības skala mainās. Un apgalvot, ka māksla nav politiska, arī ir nu, diezgan tāds nu, dīvains apgalvojums, jo tur var atsaukties kaut vai uz 60. Gadiem, kad parādās gan dažādas tur, feminismu izpausmes, gan dažādas citu marginālo grupu izpausmes mākslas telpā, kuras nāk klajā ar saukli, ka personīgais ir politisks. Un kas tad nav politisks, nu, tu vari stāstīt savu personīgo stāstu arī konkrētā kontekstā, akal ir runa par kontekstu, akal mēs atgriežamies pie konteksta, un pat tavs personīgais stāsts var kļūt ļoti politisks, kā tu viņu lasi un kā tu viņu iegremdē šajā kopējā kaut kādā skatījumā. Tā kā man ļoti pārsteidz cilvēki, kuri tiecās apgalvot, ka māksla nav politiska, ka viņai nevajag nodarboties ar politiku, ka viņai nevajag, ka tai nevajag atspoguļot tādā sabiedrībā aktuālās norises, jo man liekas, ka joprojām mums pietrūkst māksla, kura varētu būt kā platforma, kā tāds dialoga katalizators, lai runātu pa virkni tādām nērtajām, sarežģītajām lietām. Arī tāds, kas manuprāt, nu, kas tur vairs nērts, tur runāt par dzimumu tiesībām vai par kaut marginālo grupu tiesībām, bet redzot, cik tas mūsu sabiedrībā izraisa vēl kaut kādu tādu aizkaitinājumu vai saercinājumu, es tomēr esmu spiesti konstatēt, ka tā joprojām ir tāda nērtā tēma mūsdienu sabiedrībā un daudzas tēmas, kas tā kā saiercina daudz mūsu sabiedrības locekļus.